Izglītības un zinātnes ministre Anda Čakša atbalstīja izmaiņas, kas paredz atteikties no iestāju pārbaudījumiem gimnāzijās. Panorāmā jau vēstījām, ka gimnāzijas pret to iebilst, jo tas ir veids, kā atlasīt spējīgākos skolēnus. Galvenās diskusijas tagad gaidāmas Saeimā. Tiesa, arī pašas ministres partijā nav vienota viedokļa par šo jautājumu. Šodien uzklausījām arī citu gimnāziju nostāju. Tematam turpina sekot Vita Anstrate. Līdz šim vienotu iestāju eksāmenu matemātikā ik gadu rīkojušas visas Rīgas valsts gimnāzijas un arī Franču licejs. Skolēni pretendē uz vietu šajās prestižajās skolās atbilstīgi savām prioritātēm un rezultātiem arī tiekot uzņemti kādā no tām. Tas ļāvs uzņemt pašus labākos, tāpēc par ieceri no nākamā gada liekt rīkot iestāju eksāmenus mācību priekšmetos, kuros likts eksāmens, vairumā valsts gimnāziju Rīgā nav apmierināti. Mēs neesam priecīgi par šo te ministru kabineta noteikumiem, jo es domāju, ka šie iestāju eksāmeni nav tik daudzās skolās Latvijā, lai tas radītu kaut kādu problēmu sabiedrībā. Gribētu pie sevis redzēt ne tikai motivētus, bet arī labi sagatavotus skolēnus. Bet šis skolēns galīgi nebūs vainīgs. Ja? Ja viņš ienāks pie mums, piemēram, ar 80% matemātiku vai 80% latviešu valodu, bet tās būs tikai pamatprasmes. Valsts pati noteikusi, ka valsts gimnāzijām jābūt augstākiem sasniegumiem un tos noturēt līdz šim ļāvis vienotais iestāju eksāmens, kurā uzdevumi balstīt uz loģisko domāšanu. Mēs sakam, ka ja mums pastāv valsts gimnāzijas šis te tips, kas strādā ar izcilību, tad mēs strādājam ar skolēnu potenciālu, protams, arī ar pedagogu papildus potenciālu. Vai tas joprojām valstī ir aktuāli? Vai mēs gribam piedāvāt iespēju mācīties skolēniem atbilstoši savām spējām? Ja varu vairāk, mācos vairāk, mācos skolā, kur ar to vairāk strādās. Ja nē, ja mēs pieņemam, ka mēs visi esam vienādi, nu, tad droši vien skaļi tas ir jāpasaka. Atšķirīgu viedokli gan pauž Rīgas valsts klasiskajā gimnāzijā, kur arī līdz šim ir ticis rīkots iestāju pārbaudes darbs matemātikā, taču šeit uzskata, ka līdz ar centralizētā eksāmena ieviešana arī 9. Klasēs varēs objektīvi novērtēt skolēnu zināšanas un atlasīt labākos. Ņemot vērā, ka tas ir centralizētais eksāmens, līdz ar to ne tikai labošana ir centralizēta, tātad skolēnu vērtēšana, bet arī viss šī eksāmena norise ir sakārtota, līdz ar to nav nekāda bažas par to, ka tas rezultāts varētu būt neobjektīvs. Piemēram, ja esam izvēlējušies piešķirt lielāku lomu otrajai daļai, kas ir kompleksu šo te rēķinājumu, tātad daļa, tad attiecīgi mēs ņemam šo kritēriju tikai vērā un, balstoties uz šiem iegūtiem rezultātiem, labākos skolēnus uzņemam gimnāzijā. Vienprātības nav arī politiskajā līmenī. Jau pirms vairākiem gadiem ticis lēmts, ka līdz ar jauno saturu un centralizēto eksāmenu ieviešanu arī pamatskolās, no iestāju eksāmeniem vidusskolās varētu atteikties. Lai arī no tās pašas partijas, no kuras nāk izglītības ministre, pret iestājas bijušais Saeimas izglītības komisijas priekšsēdis, tagadējais finanšu ministrs. Izskanēja arguments, bērniem tā būs vieglāk. Šito gan noliekam malā. Ja? Mums dzīvē neviens nesola neko viegli, būs konkurence, ir jāmācās un tiešām jārunā par konkurences cīņu. Un tie eksāmeni ir tas pārbaudījums, uz ko tev ir jāsagatavojas, tev ir ar savām zināšanas jādemonstrē, un ja tu izturi to eksāmeni, tu tiec tālāk šajā vienā vai otrā vai trešā skolā. Izglītības ministre saka, šis ir politikas veidotāja piedāvājums, par ko vēl diskutēs eksperti un Saeima. Viņa pati šīs izmaiņas atbalstot. Skolas pašas izsakās, ka īsti neusticās tajā eksāmenu gaitai un labošanai. Kā jūs, ko jūs par to teikt? Nu, man liekas, ka mēs tieši gājam uz centralizētiem eksāmeniem, lai būtu šī uzticamība. Kamēr tos laboja katrā skolā atsevišķi, mēs varam diskutēt par to, kāda ir interpretācija rezultātiem uzdevumiem, bet tādēļ arī tieši tika pāriet uz centralizēto eksāmenu, lai būtu šī uzticamība. Un 9. klasēm tas būs pirmo reizi tādā veidā. Vērtējums eksāmenā būšot izteikts līdz sīkākajai niansei novērtējumā es komatu atstājot vēl 4 ciparus. Tās ļaušot skolēnus salikt rakstā no labākā rezultāta uz vājāko. Vita Anstrate, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.